Tāpat kā pieaugušajiem, arī bērniem mentālā veselība ir jākopj. Lai bērns izaugtu vesels kā miesātā prātā, iespēju robežās ir nepieciešama dažāda aprūpe. Tai nav jābūt ideālai, bet labākajai iespējamajai konkrētajam bērnam, uzsver biedrības Debesmanna pārstāve. Taču kā bērnus atbalstīt? Vispirms noteikti atbalstot vecākus. Tas ir tas numur viens. Tātad sniedzot viņiem kvalitatīvu. Šeit es uzsveru kvalitatīvu, profesionāli pamatotu, ētisku un atbildībā balstītu informāciju. Tātad profesionāli sniegtu informāciju. Un tieši tāpēc bērnu mentālās veselības nedēļa norisinās jau 4. Gadu. Un ar katru gadu gan notikumi, gan cilvēki, kuriem nav viena alga, kļūst arvien vairāk. Un tas nozīmē, ka sabiedrībā interese pret šo tematu rodas. Noteikti tā būtu tāda ilūzija, ka 4 gadi un kaut kas diži mainīsies. Vispirms mainās tas, ka mēs atzīstam šīs jomas esamību. Tad mēs atzīstam šīs jomas nozīmi. Tad mēs atzīstam, ka faktiski mums ir kaut kādas caurumi zināšanās. Un tad mēs tos papildinām un aizpildam. Un tad mēs arvien labāk varam arī rīkoties. Šonedēļ plānots veikt 18 lekcijas gan klātienē, gan attālināti. Tāpat piesaistīti arī daudz speciālisti un radošās personības, kas tiksies ar bērniem Latvijas skolās un bibliotēkās. Jau šodien aizvadītas vairākas diskusijas. Sarunas ar bērniem ir svarīgas. Es domāju, ka to pašapziņas veicināšana caur to, ko tu tagad saki, ka mēs slavējam un atbalstam bērnu un tiešām mākam atrast to, kas viņā ir unikāls, kas nevienam citā nav, citam bērnam nav, tas ir tikpat nozīmīgs darbs kā tās sarunas. Latvija nav vienīgā valsts pasaulē, kur ir šāda problēma, bet tas, ka par to sāk runāt, jau ir liels solis uz priekšu. Un arī atbalsts un palīdzība vecākiem ir pieejama. Aleksandra Straume, Latvijas televīzija.